Labvakar, RTV skatītāji, ceturtdienas vakarā laiks raidījumam ikdiena. Pelēkie zirņi ar speķi, skābi kāposti, sklandrauši, rūdzu maize. Tas ir pirmais, ko iedomājamies runājot par mūsu nacionālajiem ēdieniem. Bet produktu klāsts, ko šobrīd piedāvā mūsu maržotāji, ir vēl daudz, daudz plašāks. Varbūt ikdienas steigā, iepērkoties lielveikalos, neaizdomājamies par to, kādas dažādas garšas un veselīgi produkti ir tepat blakus mūsu zemnieku piedāvājumā. Tādēļ arī Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrs sāk vērienīgu pasākumu ciklu Novada garša. Un tas sāksies rīt un sestdien Valmierā ar aicinājumu nogaršot Latviju vidzemē. Un nākamajā stāstā neliels ieskats tajā. Šīs nedēļas nogalē piekdien un sestdien vidzemes garš frēs izgaršot Valmierā vidzemes uzņēmējdienu ietvaros. Un līdz ar to tiks atklāts pasākumu cikls Novada garš, kas šos ar Latvijā norisināsies vēl četrās vietās. Šī vieta? Piekdien un sestdien būs vieta, kur satiekas Vidzemes novadu garša. Mēs esam uzkrājuši, Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrs ir uzkrājis jau diezgan liela pieredze sadarbībā ar mājaražotājiem, jo mūsu mērķis ir veicināt viņu attīstību, viņu atpazīstamību un šo produktu ienākšanu pēc iespējas vairāk mūsu mājasēmniecībās. Un pieredze, ko esam uzkrājuši Rīga Food izstādes laikā, tagad mēs viņu transformējam pavisam jaunā pasākumā visā Latvijā. Valmieras garšu pieturā galvenā tēma būs gaļa un tas, ko no tās var pagatavot. Savu dalību te ir pieteikuši vairāk kā 30 mājaražotāji. Tā būs iespēja ne tikai iegādāties pašmāju produkts, bet arī tikties tā teikt vaigu vaigā ar ražotāju. Šajā pasākumā ar savu produkciju piedalīsies arī lielo paudzētāju no Burtnieku novada. Tāds pasākums ir ļoti labs, kad var apskatīties un tieši vietējos, jo pirms tam tas viss notika tā kā centralizēti Rīgā bija, Rīga Foodā, arī vien gadu piedalījāmies, bet tad varbūt, ka to mērķa auditoriju pat ir grūtāk sasniegt, jo tas zemnieks, ne katram ir iespēja tā no tiem laukiem līdz Rīgai aizbraukt, un atbrauc tas cilvēks, tiksim, mēs kā zemnieki no Vidzemes puses, un atbrauc apmeklētājs no Kurzemes, Rīgā satiekamies, bet nu, tas tāds vienreizais pasākums varētu būt. Novada garšas mērķis ir veidot kontakts ar konkrētu zemnieku, gaļas vai dārzeņu audzētāju, pie kur tad arī droši var aizbraukt un apskatīt saimniecību. Viņi saka, jā, es atbraucu pie tevis, redzu blakus ganās, te patās viss notiek. Nu, skaidrs, kad ir vietējais produkts, augstas kvalitātes un nu, priecē, kad vietēji izvēlās. Pašmāja ražotājs. Novada garšas pasākumu ievadīs jauno šefpavāru konkursu, kurā būs jārāda savas prasmes steik cepšanas konkursā labākais vidzemes steiks. Būs arī jērzupas baudīšana un sestdien arī dažādas meistarklases. Tas viss ir veltīts, lai pagaršojot, nobaudot, popularizētu Latvijas produktus. Mūsu pienākums ir atbalstīt savus vietējos ražotājus. Mēs zinām, kā tas notiek vecajā Eiropā, kur dāņi pirks dāņu ābolus un zviedri pirks zviedru gaļu. Bet es zinu, kāpēc mums ir tā, kad ienākot veikalā tik daudz precēm, tik lielā raibumā viss tas ir, un gribās izvēlēties varbūt kaut ko tādu nebijušu. Un tagad ir pienācis tāds brīdis, ka mēs esam aizmirsuši, ka mēs paši arī, protams, gatavot konservus, protams, izaudzēt ābolus un īstenībā tas, ko mēs šeit paši dabūnam no savas zemes, savā tūmā ir vērtīgāks, nekā atnācis no tālām zemēm. Nākamās novada garšu pieturvietas būs arī Siguldā, Padurē, Ceraugstē un Krāslavā, bet šie pasākumi noslēgsies ar novada garšu satikšanos septembrī Rīgā. Bet kamēr Valmiera gatavojas garšu piedzīvojumam, tepat netālu Strenčos šonadēļ plosnieku svētki. Strenča kopš 2011. Gada ir pasludināta par starptautisko plosnieku pilsētu. Bet nu Gaujas plosta siešanas tradīcija oficiāli ir ierakstīta arī Latvijas Nacionālajā nemateriālās kultūras mantojuma sarakstā. Arī es devos vakar raudzīt, kā plosts top, bet šorīt izbaudīju nelielu posmu no plostošanas ceļa Gaujā. Mēs atrodamies Gaujas krastā, netālu no Strenčiem, kur nemainīgi no jau 22. Gadu tiek kopta un atjaunota tradīcija siet plostas. Šai tradīcijai saknes ir ļoti, ļoti senas un patiesībā jāteic, ka šeit mēs redzam labu piemēru tam, kā plosti tika siet, kā baļķi tika pludināti pupi, vēl tajos laikos, kad nepazinām lielās automašīnas, kādas pazīstam un redzam uz ceļiem šobrīd. Un tieši šeit mēs redzam plostas ciešanas procesu un tas notiek tā, ka tiek veidotas vairākas plenes, jeb posmi plosti.
klostam, kas sastāv no vairākiem baļķiem, kas tiek ieripināti ūdenī un pēc tam savienot kopā ar drātiem. Drātas pirms tam ir jāapdedzina, tāpēc, ka tad tās ir vīgākas. Un lūk, šeit mēs redzam, ka plēna jau ir gatava un tā tiks pludināta tālāk pie pārējām. Tur plosts tiks savienots un ar plostu rīt jau dosimies Gaujā. 60 gadus šis process bija apstājies, jo upe, kā koku transportēšanas, upe netika vairs izmantot kokas transportēšanai, jo ekonomiski nebija pamatots. Kāpēc mums tas ir svarīgi? Mums tas ir svarīgi tamdēļ, kad vēsturiski un mūsdienās kokrūpniecība Latvijā, Latvijas tautsaimniecībā ir ļoti nozīmīga nozare. Un šādā veidā mēs parādām to, kad pie saknēm atgriezties ir forši. Gatavošanās šim pasākumam notiek 2-3 mēnešus iepriekš, kad tiek meklēta iespēja sagādāt kokmateriālus. Tradicionāli ar kokmateriāliem šīs tradīcijas uzturēšana atbalsta Latvijas valsts meži, bet liela daļa no materiāliem ir arī no iepriekšējiem gadiem, šogad vesela puse. Plostu siešanai der tikai sausi baļķi, līdz ar to vienu baļķi var izmantot ne vairāk kā 2 vai 3 gadus pēc kārtas. Tagad jāņem ķeksītā un jāliek šie te baļķi rindā. Tieksis Nu, tāds, jā. Garš? Garš, jā, diviem āķiem. Šis lai viņā var... piedalās katru gadu siešanas. Jā, lai viņu iecirst baļķī pievilkt. Tur vajag ļoti daudz spēku, lai iecirst. Man tik daudz laikam nebūs. Nē, ir ok. Kā jūs pašam tā plosts siešana sākās? Kaut kas uzaicināja. Neatceros vairs kas. Kāds no arī sējējiem, no vietējiem plostītiem? Jā. Tā, tagad man ir jāķer, jā? Tagad tev jāķer, jā. Tā. Un taču tā tem nodarbe pie dabas pavasarī uz ūdens. Kas var būt skaistāks? Šogad plostas iešanā piedalās vairāk skolēni nekā ierasts, jo Strenču novada vidusskolā viesojas projekta Erasmus Plus partneri. Un kamēr puiši nododas plostas iešanai, tikmēr meitenes brīvā dabā cep pankūkas. Tas bija mūsu skolas mērķis – organizēt tikšanos šeit Strenčos tieši šajā nedēļā. Lai gan tas nav vienkārši, jo skolā ir sākušies jau tuvu eksāmenu un pēdējās mācības stundas izlaidumu klasēm. Pie mums ir atbraukuši viesi no Beļģijas, Polijas un Rumānijas. Šī ir mūsu pēdējā tikšanās reize 2 gadu laikā, kad mēs tiekamies ar zinām mērķi katrā no valstīm un šobrīd Latvijā. Projekta tēma ir saistīta ar Turn Off, kas būtībā ideja ir izslēgt savu mobilo telefonu un izbaudīt dzīvi. Līdz ar to visas aktivitātes Latvijā pārsvarā tematiski ir saistīts ar būšanu dabā, ar aktivitātēm dabā. Mēs lieliski iedaramies šajā vidē. Esmu no Beļģijas un mums nav tāda daba. Tik daudz šādu vietu. Mums nav tik lielu upju kā šī. Tas ir iespaidīgi. Šis gads mums kā Gaujas plostniekiem ir ļoti nozīmīgs. Vairāku gadu darbs novērtāts, jā, jo mēs ieguvām nemateriālo kultūras mantojuma status Latvijā. Tas ir milzīgs solis mums tā kā, mūsu darba novērtēšanā. Jo mēs esam pierādījuši to, ka šim amatam ir bijis vēsture, ka šim amatam ir tagad un ka viņam būs nākot. Trīs lietas, faktiski, protams, trijām lietām, lielajām lietām ir arī apakšpunkti, bet trīs lielās lietas, lai mēs to iegūtu. Mēs to izcīnījām. Un nākušais punkts mums ir UNESCO. Plostnieku amata prasmes UNESCO pasaules mantojuma sarakstam biedrība Gaujas plostnieki grasās iesniegt kopā ar vairākām citām Eiropas valstīm, tādām kā Polija, Spānija, Čehija un vēl citām. Plostnieki no Polijas, piemēram, ik gadu palīdz arī plosta būvēšanā te Strenču pusē. Arī viņi atzīst, ka katrs status apliecinājums ir kā novērtējums viņu darbam. Gaujas plostnieki spriež, ka tas veicina arī pilsētas un Gaujas upes atpazīstamību turistu vidū, kā arī ir kā garants piesaistītajiem sponsoriem, ka šis nav tikai vienkārši brīvā laika pavadīšana. Un šī pavisam noteikti ir pati skaļākā vieta visā plosta veidošanā un gatavošanā un būvēšanā, jo šobrīd tieši top airi un jāteic, ka ar airiem plosts nevis kustās uz priekšu ātrāk, kā tas ir pierasts ar laivām, bet gan ar airiem nosaka virzienu, kādā tad plosts dodas, jo Gauja, kā zināms, ļoti līkumota upe, bet to, kāda tie airi darbojas, to mēs uzzināsim tikai tad, kad tie būs gatavi. Nu, airis mums ir gatavs viens šajā galā, otrs tajā. Jā. Un airētājs kā? Arī gatavs? Arī, kur tad bez tā? Jums ir bijis tāds emocija iepriekš? Visu laiku šitien.
Visu laiku? Cik gadus esmu peldējis, tik ir kādas 8 gadi vismaz man ir. Ah, tad jau jums tā lieta būs pilnīgi elementāra, vai ne? Jā, tā ir pieredzēta. Bet ar to Airis saprot, ka tā kā ātrāk uz priekšu nekustās, bet tā kā to stūrēšanu? Visu laiku plostu, teiksim, peldot tur tieši straumē. Lai iet uz priekšu. Nu, skaidliet, es varu, teiksim, uz zemes dažas līkumiņas uzvilkt un iedošu kociņu. Un provēt vēl tagad pa tiem līkumiem dabūt savu. Un reiz tad sāksiet saprast, kā vispār to plosu dabūt. Jo iznāk, teiksim, priekšu ievelk vairāk straumē, akal deitā garuma, aizmuguri jāvelk igara krāstu. Viss ir savs specifika. Tobie ziemia, Tobie morze, Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalon, Boże wielki. It is a prayer. Tā ir lūkšana Dievam par plostošanu, par ceļu upē. Mēs lūdzam mūsu Dievam par visu, par labu ceļu. Ar poļu plostnieku dziesmu mūsu brauciens ir sācies, un plosts šogad sastāv no 11 plenēm. Mēs dosimies uz tūks, kuras ir ugunskurs. Nu, saimniec, kas tad šodien taps? Sautējums. Sautējums būs. Tas ir tradicionāli, tā kā uz plosta? Tas ir tradicionāli. Vienu dienu zupu, vienā dienā sautējums. Es dzirdēju, ka esot bijis arī citus gadus divi ugunskuri. Jā, ir bijis. Ko tas maina jums tajā saimniekošanas lietā? Vai jums tad labāk? Bija vienkārši vairāk cilvēki, kad mums bija divi ugunskuri. Plosts finišēs sestdienas Strēņčos, kur šajā nedēļas nogalē plostnieku svētki, bet jau pēc tam to atkal izjauks, novērtējot kuras no baļķiem, glabāt līdz nākamajam gadam, lai atkal sietu jaunu plostu. Līdz ar vasaras tuvošanos sācies arī Talsu pašvaldības konkurss Talsu brunci iejaustiem. Tāpat kā iepriekš komisija dosies ciemos pie novada radošajiem ļaudīm, apskatīs sakoptākās sētas, namus, aktīvs uzņēmējus, lai septembrī sveiktu tos, kuri ieguvuši visvairāk punktu. Un pirmie dižojās Valdgales pagasts un Talsu pilsētas ļaudis. Dienu sākam Valdgales pagastā ar skaistiem ceļvārdiem. Vērtība ir cilvēks, kurš ar savu darbu spēj radīt skaistumu vienkāršībā. Un šie vārdi noteikti raksturo konkursa pirmos dalībniekus – privātmājas kalēji Kuklos saimi. Kalējos dzīvo trīs paaudzes un sētā ik uz soļa var novērtēt saimnieku darbu, jo šajā teritorijā kādreiz atradās darbnīcas. Ģimenes mājā ir vairāk nekā 100 gadu sena vēsture. Mēs jaunie ieguldījuši ļoti daudz darbu, jo šeit tik tiešām bija viss, te bija lūžņu kaudzes un lielas kastes, kur mēs zelžas. Nu, viss bija ar zelžiem stāvēja traktori, sākums bija diezgan tāds, nu, nevisai tīkams, bet, nu, tagad patīkam. 28 gadu laikā, nu, bišķiņ iet uz augšu. Vecāki visu laiku grib atjaunot to māju pārsvarā, un es domāju, ka tas arī tas lielākais, ko viņi vēlās tagad izdarīt. Valdgales pagastā nenoliedzami mīt darbīgi ļaudis. Tas labi redzams Valdemārpils Ārlavas baptistu draudzē. Šeit vadoņu ģimene ar lielu entuziasmu un sirds siltumu radījuši skaistu satikšanās vietu. Trešdienas baptistu draudzē esot visaktīvākās, kad bērni var rotaļāties un viņi vecāki sarunāties par dzīvi, sniedzot viens otram mūsdienās tik ļoti nepieciešamo atbalstu. Apustuļu darbos ir teikts, ka mums ir jānāk kopā, mums ir jāiesaistās vienam otru problēmās, ja, un tas ir jādara aktīvi. Mēs nākam tikties viens ar otru. Problēmas mēs nesam Dievu priekšā. Mums ir dievkalpojumi bijuši, kad viņi sastāvējuši bez mums tikai no aizlūkšanām vienam par otru, ja, vai uzklausot problēmas. Pēdējais pieturas punkts Valdgales pagastā – mājas bandinieki, kur saimnieko Zviedriņu ģimene. Konkursa nominācijai gada jaunums viņi pieteikuši savu jaunāko veikumu – gulēšanu uz bitēm. Lielā bišu stropā ir divas gultas. Tajās apguļoties, ik vienam ir iespēja uzņemt bišu pozitīvo enerģiju un sajust vibrāciju, kas palīdz atbrīvoties no ikdienas stresa un gulēšanu uz bitēm spēj ārstēt arī dažādas kaites.
Dienas otrajā pusē esam Talsu pilsētā, kur nominācijai ģimenēm un bērniem draudzīgākais pagalms pieteikts 1905. Gada ielas nams numur 1. Iedzīvotāji ir realizējuši vairākus projektus pagalma teritorijas labiekārtošanai. Pagalmā atrodas bērnu laukums ar mīksto segumu, Talsos otrs tāds nav. Kafijas namiņā iepauzēs saimnieko vienmēr smaidīgā Kristīna Kromene. Viņa jau sen sapņojusi par vietu, kur cilvēkiem satikties un baudīt kafiju. Šeit laipni aicināti arī četrkājainie draugi, jo arī Kristīnas suns Grieta ikdienas sagaida un pavada namiņa viesus. Tas, ka Talsos dzīvo radoši cilvēki, jau sen visiem zināms. Tāda ir arī Linda Raituma. Viņa ikdienas uzbur svētkus citiem, veidojot interjeru, dekorējot svētkus un pasākumus, fotografējot pašas radītos fotostūrīšos. Tādi atrodas arī Lindas sētā un mainās līdz ar gada laikiem. Mans radošums droši vien nāk no dabas, no visvienkāršākajām lietām, kuras mēs varam pacelt, aptaustīt pat tās mežā, pļavā, ziedos. Katrs zieds, kas atplauks, no tā veidojās stāsts. Biedrības Talsu pakalnu sporta klubs dalībnieki ne tikai piedalās dažādās sacensībās un gūst izcilus panākumus, bet sakārto un papildina sporta infrastruktūru, kas pieejama ikvienam. Klubam tas mērķis, lai cilvēki varētu aktīvi sportot, un tas mums rada tādu kā gandarījumu, jo ne tikai mēs, tais pašās trasēs apkārt, kur skrienam, ir prieks redzēt, ka arī citi cilvēki skrien un darbojas tāpat arī šeit uz trenažieriem, ka ir ļoti labs apmeklējums. Pirmo konkursa dienu noslēdzam Kārļa Mīlenbaha ielā 32. Nams pieteikts nominācijai sakoptākā dzīvojamā māja, un kā saka tās iedzīvotāji, viņiem tur esot pašiem sava republika. Baiba Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Daudziem no mums vasara asociējas ar Latvijas pilsētu svētkiem, kad ģimenes kopā ar draugiem brīvdienās var izzināt ne tikai Latvijas pilsētu nozīmīgākās apskates vietas, bet arī baudīt svētku gaisotni un to programmu, ko saviem viesiem sarūpējusi attiecīgā pilsēta. Un jau nākamajā nedēļā, 25. maijā, Jūrmalā tiks atzīmēts kūrorta sezonas sākums, kas pulcēs gan vietējos ļaudis, gan arī viesus. Jūrmalie visens ir dēvēta par Latvijas vasaras galvaspilsētu, ko tīko apmeklēt nevien Latvijas iedzīvotāji, bet arī ārvalstnieki. It's very fine here, the best, Šeit ir ļoti jauki laikapstākļi, saule spīd un ir silti. Kā saka vietējie iedzīvotāji, Jūrmala ir pilsēta, kurā smaržo priedzis, šalts jūra un čalokājis. Tā neaizstās vienaldzīgu nevienu. Jūrmala mana dzīves vieta. Es esmu Jūrmalas iezemietis, esmu šeit dzimis, uzaudzis, man senči šeit dzīvojuši, es nezinu, piecās paaudzēs. Katrā ziņā, es nezinu, citu vietu pasaulē, kur es gribētu dzīvot. Aizvedītā gada statistika gan par caurlaižu iegādi, gan sniegtā no pasažieru vilciens puses apliecina, ka Jūrmalas kūrortu svētkus aizvedītajā gadā apmeklēja teju 50 000 cilvēki. Ja citiem tas būtu traucēklis, tad jūrmalnieki par to priecājas. Mēs esam priecīgi iebrauc turisti, jo tad mums ir arī izdzīvošanai labi un biznesam labi. 25. maijā vasaras galvaspilsētā Jūrmalā visas dienas garumā tiks svinēts kūrorta vasaras sākums. Lai pilsētas viesti justos gaidīti, ir sarūpēta arī īpaša svētku programma, kur padomās gan par lieliem, gan par maziem. Tāpat solās būt arī daudz pārsteigumu. Noteikti jaunās lietas ir mūziķi, kas uzstāsies šajos svētkos, Jūrmalas pilsētas kūrorta svētkos. Vakar koncertu, kas būs pasākuma jau noslēdzošā daļa, mēs atklāsim ar mūsu jūrmalnieka, repera un hip-hop mākslinieka Anša uzstāšanos. Pie mums Jūrmalā savu koncertūri atklās igauņu indie rock un indie pop grupa Evert and the Two Dragons. Tāpat Jūrmalas viesus priecēs leģendārā amerikāņu rokmūziķa Suzy Quatro, kas izpildīs gan leģendāras dziesmas, gan skaņdarbus no jaunā albuma. Un vakara noslēgumā ar salūtu kopā pilsētas viesi varēs baudīt mūsu Latvijas leģendārās rokgrupas Spērkons uzstāšanos. Juris Sejāns saka, ka tā tomēr ir liela atbildība un neizsakams gods uzstāties dzimtās pilsētas svētkos. Mēs tur daudz neeksperimentēsim, mēs spēlēsim hits un teiksim, tie ir
skaņdarbi, kur jau ir labi zināmi, un mums faktiski grupai Pērkons ir uzdevums radīt labu garstāvokli Jūrmalas viesiem. Kā svētku programma vēst arī ilgadīgas tradīcijas, kā svētku gājiens, kurā piedalās iedzīvotāju uzņēmēju un pašdarbnieku kopas, tiks rīkots kā ierasts. Tāpat tik iecienītais saldējuma festivāls Dzintara pludmalē priecēs ik katru, turklāt ir paredzēts arī kāds garts jaunums. Un kas ir īpaši šajā gadā, saldējuma festivālā varēs pirmo reizi nogaršot Jūrmalas saldējumu, kuru šogad ekskluzīvi varēs iegādāties tikai pilsētā Jūrmalā, šeit pie mums. Vietējie saka, tieši plašā svētku programma ir tā, kas ik gadu mudina svētkus apmeklēt atkal un atkal. Nu, viņi pozitīvi un gaiši svētki. Nu, man viss tā mūzika, kas te notiek, un viss tā izdarība, gājienas, nu, forši. Savukārt tiem, kas domā, ka svētkus nav vērts apmeklēt, jo būs ilga stāvēšana pie caurlaidēm, organizātori atgādina, ka caurlaižu sistēma izmantojama arī elektroniski. Jā, lai mazinātu garās rindas pie caurlaižu iegādes punkta iebraukšanā pilsētā, ir tāda iespēja šos 2 eiro samaksu par caurlaidēm apmaksāt arī elektroniski. Mājaslapā vizitjūrmala.lv un tāpat arī mobilī un citadels aplikācijās. Īveta komisāra Garaģiņči, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Ar šo stāstu no jums atvados un novēl patīkam vakar kopā ar kanālu RTV. Mēs tiksimies jau rītvakar.